Jau 90. Gadu sākumā Latvija cerēja izveidot banku sektoru, kas spētu konkurēt ar Šveici, taču iepriekš izraudītais ceļš šaubīgi NVS valstu klientu apkalpošana izrādījies maldīgs. Tos ar mūsu šodien uzrunātie eksperti. Viņi visai skarbi raksturo šādu banku biznesu un uzskata, ka nulē publicētais ASV finanšu noziegumu apkarošanas tīkla FinCEN paziņojums, kurā ABLV banka vainota naudas atmazgāšanā un korupcijā, skaidri parāda, Latvijā nerezidentu bankas ir kā atkritumu pārstāvjumi. Strādātāji. Tēma turpina Kārlis Roķis. Uzmanība pret nerezidentus apkalpojošo ABLV banku pēc ASV finanšu noziegumu apkarošanas tīkla FinCEN paziņojumiem, kurā tā apsūdzēta par iesaistīšanos naudas atmazgāšanā aizvien pieaug. Šodien tai uzraudzības status noteikusi birža, kurā banka kotē savas obligācijas. Mūsu uzrunātie eksperti uzsver, ja banka tiks atslēgta no dolāru darījumiem, tās rīcības spēja kļūs apgrūtināta. Žurnālists Māris Zanders atzīst, kopš 90. Gadiem daudz Latviju gribēšu redzēt, kā mazo Šveici, taču klientus piesaistīšu ar atmazgāšanas pakalpojumiem, no kuriem grūti atteikties pat pēc brīdinājuma saņemšanas. Bet laikam šis sapnis ir tik kaut kā tik dziļš iesēdies, un mēs nespējam no viņa pamosties. Ka bļauj uz mums, cik gribam, bet mēs tomēr kaut kā mēs mēģināsim kaut ko te drusku, paņemsim citu veļas pulveru mazgāšanai, bet kaut kā varbūt ar ekoloģiski tīru veļas pulveru šoreiz mazgāsim to naudu, bet mēģināsim kaut kā drusku pa kluso uz lēnāku ātrumu ieslēgsim, lai kaimiņiem netraucē, bet mēģināsim pamazgāt to naudu. Bet tā ir. Vēl skarbāks ir konsultācija kompānijas Prudentija partners Dzirds Rungains, salīdzinot pašreizējo nerezidentu banku biznesu ar atkritumu pārstrādi. Ja mums ir jāveic šī te atkritumu, kā saka, pilnā pārstrāde un tur, nezinu, sterilizācija un vēl kaut kas, vai mums atmaksājas to darīt? Un tad ir jautājums, vai mūsu daba, mūsu cilvēki, mūsu sabiedrība, vai mēs varam atļauties to darīt, vai arī tā smaka, kas nāk no tā visa, un tie kā saka, tas bakteriālais fonds un tie izdalījumi, tas viss pārējais sabendē mūsu sabiedrību, ka mēs vienkārši sakam, mēs tādā veidā to darīt vairs nevaram. Ja vai nu mēs to darām tīri, ja mēs darām to tīri, tas mums neatmaksājas, tad mēs vienkārši to nedarām un darām kaut ko citu, pievienojam vērtību. Mēģinām cilvēkiem tīrai naudai nopelnīt ar šo naudu vairāk. Tas ir grūti, tur ir konkurenti uz rietumiem, bet šo lomu šajā ģeopolitiskajā situācijā un vispār tālāk uz priekšu viņai nav perspektīva. Tas ir postpadomju pasākums, atskaņas no 90. Gadiem, šis stāsts ir beidzies. ABLV banka gan nav vienīgā Latvijas banka, kura nonākusi FinCEN uzmanībā. Pēdējos 16 gadu laikā iestāde tiešu valdību iesaisti naudas atmazgāšanā konstatējis 5 valstīs un 21 finanšu iestādē. 3 no tām darbojušās Latvijā – ABLV banka, Multibanka un pirms vairākiem gadiem likvidētā VF banka. Vairāk nekā 3 miljonu eiro sodu ABLV bankai 2016. Gadā par nepietiekamu iekšējo kontroli piemērojas arī Finanšu un kapitāla tirgus komisija. Tā savus komentārus par FinCEN konstatēto soli sniegt rīt. Kārlis Roķis, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.